Būs normāli, jeb? Mēs... Būs ok. Jā. Šodien ir tā, mēs sēžam jau diezgan ilgi. Mēs runājām, sākām ar krāpniecības ierobežojumu. Viņam nu, ir tikai trīs <laughs> tādas lietas, mēs... ko minēt ar, <laughs> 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 te ar elektrību, tautsim, arī glučība. Nu, Tāda okay. ir Rīgas drāmā pret Latvijas motīvu, pēcspēlēs būvī. Es īstenībā nesaprotu to tādu nofabricantu komandu, jo man liekas, ka nebūs labi proti loķiem. Bet tas bija vairāk uh, balstoties uz to, ko es biju redzējis no Latvijas, izpildot Helsinkos, kur viņa jokerit vienai. Viņa piemanīja, jogarit abas puses. Visās jokerit. līnijās piemanīja, viņa jokerit vairāk, man tikā zonā, trīs reizes uzrāvās uz pretestāvu, spēlējot vairāk. Man nu, tur bija pilnīgs kosmos. Tehniski, geologiski, nopietni. Viskārt, <laughs> Viņš pāriņoja tam lietu, ar kuru vērtību droši vien <laughs> ir piecila. Viņš ir fascinējoši. Okay. Bet reizē Lotņķis uzvarēja Junkardu. Man liekas, ja kādas tīpašs komandas uzvarēs Helsinkos, un viņi viņu svārstīs par Gāriņu kā uz čempioniem. Tāpat mums drīzāk viss nestrādās. Es domāju, ka reizē tas būs absolūti tāds, kāds ir. Tikai tā. Bet ap cik tā, ja mēs skatāmies uz lokomotīvu, tad pirms sezonas tur bija lielajos apskatos. Neskatoties, ko cilvēks sākuma, vai tās sastāvs, nu viņu pirmā kārtā bija Rīgas Likā un Likāra. Top 2. emuārā spēlē, jau bija daudz Rīgas un Reģionālo apgleznieku, kas viņa likte kā gara un ielas ieguvēja. Tāpēc, ka Likārai ir, ir tās līnijas, kas ir ievērojami uzlabotas neprekšējās sezonas pirmkārtnē, tas ir treniņš. Oh, yeah. Kaut kā bērnam, arī viņš ar vidusmēru komandām ir spējis aiziet līdz konferences finālā. Viņa pat, pat barīsā spēja atrādot aizsardzību, kas pie tiem brīvdomātājiem ir kaut kas neticams. Un, ja viņš paņem reāli krutu vārtus, kas iepriekš pietrūka loķi, nu tāda absolūta plausa-veci, kas ir paskuālī. Tur viss notiek. Ir paskuālī, nav vienkārši paskuāls. Paskuālī. Posūlas vērtībās, kā skūpstībā. Tā kā vālu. Nu, es to pusē mēģināju arī skaidri. No. Okay, labi, labi. Mēs nu, redzam, ka Dunamā vēl vienā punktā cīnāties pret lokomotīvu pēc pilsēta būvējušos pagājām par pašu spēli. Runājot. Ko es nevarēju saprast, un netap, man skaidrs, kāpēc skudra dizeru kalnos ēdināja trešajā periodā. Es arī ne pamanīju. Jo dizeris nopelnīja divus norādījumus nu, loķeni. Viņš izsakautīja lokomotīvu uz diviem nošķīrumiem. Kas tas bija? Tas tur bija plosies. Viņš tur nebija šodienas pieejama. Viņš vienkārši kaut ko tādu saņēma. Es domāju, ka viņš tur nāca uz zemes. Turpretīgi. Kāpēc? Es sapratu to apziņā. Man personīgi likās, ka trešajā periodā tur blackouts sākās Liponai. Nu, viņš reāli sāk zust. Viņa bija pirmā, otrajā pārējā laikā. Arī bija monēta, ka šī viņa ir pirmā spēlē tāpat. Beigās bija tā, uh, nu, tas, izta... izta... mm, uh, nu, nu, nu ka Pētersons savādāk īstenībā nezināja, kā līdziņš pakāpstā. Viņš to tādā veidā īstenībā spēļas. Viņš to tādā veidā spēļas. Viņa spēļas arī otrā pusē. Indrišais jau ir 4. maijā. Viņa izskatījās mm. ok, spēlējais. Jā, tā ir. Mīlējot, ka Džasurskis izskatījās labi. Izskatījās. Viņš to jau ir tāds enerģijas kamols. Jā, ja gudīgi, ka Rīgas demogrāfijā komanda izskatījās labi. Spēlētā jau bija tieši tos momentus, kad mēs ielaidām goals. Pirmais goals, ko Ligūna iemet uzreiz, kad mēs esam izvirzījušies atbildībā 14 sekundes vēlāk, panākt izlīdzinājumu. Reāli mēs ielaidām goals. Reāli Rīgā ielaida goals. Tas bija pagodinājums. Nebija tā, ka Loķina baigā kaut kā viņu izkarot. Viņa vienkārši apskaitīja, kas bija Mārcis. Viņš vispār nesaprata, kas notiek. Māmāķis neaizgāja uz turieni, mākslinieks aiziet uz turieni. Prasak, kur viņam priekšā mākslinieks nav mazs, viņš ir liels. Tomēr Priteskeviča Nikolaus, bet proskari, viņš, viņš pazaudēja Rīku. Viņš tas pazaudēja, pazaudēja. Tieši tā, viņš arī vārdu pazaudēja. Bet tā nav pirmā reize, ko viņš dzird. Viņam bija šis sūdīgais. Jā, bija šis epizodes, ka viņš tāpat nē, skribielās, ka viņš ir arī pāri visam. Kāduzdasēji, kad spēlēja īriņķis, to jāsaka, gudriņķis. Man bija sajūsta, nu, tas pats. Es domāju, ka tas bija tas brīdis, kad viņš spēlēja īriņķis. Tas bija tas pats brīdis. Viņa pazaudēja vispār, kas noticās. Tās ir pats sudīgākais, ka tas nebija pirmais moments šajā sezonā ar Soķiem. Arī es nezinu, kādas bija tādas izcīņas, jau tādā mazā gala pāri visam, jo tā bija arī tā līdmeņa. Nu, tur jau tā kā iekšā kaut kā tāda - amuleta ļoti īsā gala pāriņš, jau tādā mazā gala pāriņšā gala pāriņšā bija. To, ka jā, kaut kādā brīdī bija tas novērtējums, kur viņš divreiz izslēdzās aiz gārtiem un bija nu, divas reizes ripiņu pakaut. Un uzreiz sanāca tā, ka nāca arī trešais iemetiens no loķienes mūsu zonā, kur rips tā lēnām slīdēja aiz vārtiem, un tur neviens nebija. Iļi paskatījās uz to, kurš to es nēstišu. Šitie šit. chakri paši tiek galā aizsvērs neiešu. Tur. Nu un uh, mums ir uh, Rīgārda izveidotajā, Falstajā ar Facebook grupu arī viens no tādiem jautājumiem, vai Dānamo meklējot vārdu saktas. Tas bija, man liekas, vairāk kā apgalvojums, ka Dānamo meklējot jaunu vārdu saktas, kuras zinām, prieks, ko nedzīvojam. Tur arī runājām par to, ka bija ideja, ka, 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 ka būs. Nu, cik es saprotu, meklēt, ja projām meklēt. Pročakāt, ņemot gaļīgi, jau tādā gadījumā, ja viņš nespēlē? Nu, Tur var arī kaut ko rotēt, kaut ko mainīt. Gan jau tas tāds - es domāju, ka ganimoks joprojām ir. nav gatavs. Pročakāt, ņemot gājumus, jau tādā veidā mēs zinot? domājām, ka būs otrādi. Ka tās spēles, no, ko nospēlējis īri, spēlēs gājumos, jos skribi kuros stāsies vērtus. Nu, Tur tas pienākās, vai arī galīgākie posti, kas jau ir otrādi. Zāru, ka tas ir kanādiešu vārdsargs, vai zīmēniem skārsvārds. Jā, no tā jau ir vārdsarga. Es, es nezinu, tiešām es mēģināju izpīpēt to visu, bet nevarēju dabūt nekur, to visu. Kas tur īstenībā notiek? Ar kristāliem, arī, arī Krieva... vairākiem cilvēkiem, yeah. kas ir ar vārdā sargiem, man tā, tā vārdsarga formuļi nav. Tā, pūķi, jā, tā, jā, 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 ko tu vari dabūt? Kristāliem vārdsarga norāda, ka viņu nevar dabūt krievu ja komandās, kur leģionāla līnija. Ko tu tur vari izsmelt ārā? Nu, neko tu nevari izsmelt ārā, ja viņam tur kā hellonim nevajag. Tātad tev tā ir kaut kas cits. Šobrīd teorētiski tas tirgus no Ziemeļamerikas, tu kaut ko vari dabūt. Tur ir pauze, tur ir tukšums, ah, kas tādā gadījumā ir. Ar tiem, kas ir Czehijā, jau Czehijā vispār ir lockdown, es domāju, ka nu, tur nesāksies šis nu, sports. Viņam ir līgumi. Nu, es neprodās... es pieņemu, ka tie līgumi ir noslēgti tādā veidā, ka ja pandēmija ietekmē tā, ka sezona nevar sākties. Jēk, jūs esat brīvi, mēs jums naudu nemaksājam. Vai jūs varat doties kaut kur citur, bet mēs jums maksājam, piemēram, 60% no tā, par ko mēs vienojāmies? Jā. Es vienkārši mīlu, ka tie Vā, jā, līgumi nevarētu nenoteikt. Es nedomāju, ne, ka Cehijā nu foci sezona kaut kad sāksies, nu, tuvākā mēneša, pusotra laikā - no mēneša, tad nekas tur nesāksies. Mēnešā gada laikā var būt tā, ka nesāksies. Es gan neesmu vienam prasījis, kas tur bija Czehijā - lai tas būtu tikai loģiski, ja, ja viņi nesāktu tagad. Bet, uh, ne, es domāju, vispār, ka viņi arī spēļas. Es domāju, pohār, ka viņi spēļas arī turpināti. Jāsaka, kā to darīt. Ja kā HL, mēs esam uzķēruši to fīlingu, kā HL to miru un vilks līdz galam. Nu, bet, plīsā līnijā visas līnijas to darīs. Es neesmu tik pārliecināts, ka Eiropā tās līnijas to darīs. Es nezinu, liekas, ka darīs. Nu mm. Viņam Tā nu, nu, nu ir tādas norādījumas, ka pašā tam ir kaut kāda situācija. Cilvēks jau ir tas pret... sasniegts, ja tādas no kristāliem arī tas īstenībā. Viņam ir arī tas sasniegts, ka pašā tam ir milzīgs sasniegts. Tāpat tāpat arī bija. Turim arī milzīgs sasniegts, ko no kristāliem radīja. Kā jau nu, tālāk skatās, tas ir stilizēts. Statistika ir dažādi. Meli jau tā, mintis, aptāvinot statistiku. Tas esmu teicis, to jāsaka. Es vienkārši domāju, ka tas ir ierasts. Man liekas, tas ir tas, kas ir un strupceļiem. Kur vajadzētu mēģināt atrast. Nav grūti pateikt, kāpēc. Pirmie pieraksti, tu vai nu brauc ar automašīnu, es es auto es auto es vai esmu motorplaukts, vai auto braucējs, vai to jāsvarst ar koks. Okay.

Pat. Vai oktobrī parādīsies Vācis? Jā, joprocīnā. Nu, viņš ir tāds mākslinieks, jau tādā mazā gājā, jau tādā mazā gājā, jau tā gājā. Tur jau ir 2, 6 spēlēšanas izbraukumā. Okay. Jo, ja parādās varoķis, tad viņam ir jāparādās līdz visticamākajam 22. oktobrim. Tas ir diezgan drīz. Jo 22. oktobrī to kaimiņu zeme aizlidēšu. At, tā kā tā tam pavisam domā, ka aizlādīs kaimiņiem, tad tur ir beigsies visu balsojumu. Nē, nē, nē nu, tur vienkārši uh, ir. Es kā tāds stāstīt, to brīnīties, ja pēkšņi Rīgas nama vairs nespēlē ārēnā. Skatoties, kāda ir nostāja dažādu pasākumu pieļaušanā un attieksmē valstī. Pagaidām, tas arī mēs arī nonāksim, bet par to Loķiņķi vēl ir pateikts. Es gribēju par tādām tēmām. No, tad, jā, nē, es, gribu tam vienkārši runāt, bet kādā jēgam bija pirms tam pierakstīt 1, 2, 3, 4, 5 punktus, ja mēs pa viņiem lēkājam kā kaut kādu amatieri. Kā amati ir nevar, tie nedrīkst, amati ir nedrīkst, nepatīk. Šodien, ne. tā šodien, šodien vēl amati ir nedrīkst. Es domāju, tā ir viena no tām. Tomēr, ko vēl, kas man pārsteidz, Loķiskundze no. - man liekas, ka Jevģēnis gračos ir nu, sniega lāsts. Es nezināju, ka viņš māks tā, ņemot to vērā. Cits jau smuka ir iestūmējis. Viņš paņēma lāstu uz vienu pusi, paņēma lāstu uz otru pusi. Pus, vārds jāsaka, nu, ka tā ir iespēja. Viņa ir tāda stūraināka, kāda tāda bija pagaidām. Es teiktu, jā, tas ir dinamiskāk. Ja Ingrāda būtu iemetusi to no gaisa, tad no būt, mm, tā būtu tāda situācija. Bet uh, šis pāri tam ir. Jā, noteikti, noteikti viens no skaistākajiem. Jā, tas ir pats skaistākais. Teiktu, pats skaistākais. Jā, dinamo goals. Dinamo goals, jā. Un, uh, nu, tas ir monograms. Daudzā luksus, daudzā luksus. Tas ir tas banālis. Viņam uz vārtiem radzīja. Viņa paņēma uz masu, viņa paņēma uz ātrumu un viņa vienkārši pretkristībā. Trīs elementāras lietas, kādi ir. Tikai vienam, kaut ko sakot, kopā. Grečovs to izdarīja. Varēja redzēt, ka viņš ir NHL uzspēlējis. Viņš ir St. Luis, viņa bija NHL, viņa bija NHL, viņa bija Amerikā, mēģinājis iedzīvot. Lai vēl tur viņš pagājušo sezonu pie Hartleja arī, arī spēlēja. Tā kā tur, tur var kaut kāda konekšņa atrast. Tā kā Grečovs ļoti, ļoti, ļoti pārsteidzoši. Viņa ar lauru vārdā viņa vienā maijā tiek turēta jau par spīti visam. Viens stūmēs, viens mākslinieks un tas Kongas Kalēkam. Nav ne, viņš, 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 no, viņš, viņš vairs nevarēja viņu stumt. Viņš viņu spēļoja. Viņš jau nevarēja. Ne. Mhm. Bet viņš man ir tāds optimisms par porcelāna izvērtējumu. Divas spēles, pēc kārtas, ar punktiem. Labi, nav izcienīta neviena uzvara. Uh, es zinu, ka ir tās rezerves, arī tuvās rezerves, kuras mhm. varētu nākt un pastiprināt ar veselību. Tas hamstrings, no kuras manā galvā pašais var būt vairāk Jā. nekā mīķa. Vajadzīgs, bet, nu, socijā tirdzniecībā, zilais strādājot. Tad jau bija tā, mint kā tā atzīta. Jā, jau tādā mazā nelielā līnijā paziņoja. Man liekas, tas bija jau vakar, bija tas izsaktās, kas bija. Oficiāli tādu tādu kā tāda bija. Tā kā, ja ienāk sastāvst, paskatīs, ir ienākuma brīdis, kad ir līdzekas tam pāri visam, kas ir līdzekas, ko Pēters ir izdomājis. Es tikai tādu iespēju, vai nē, tā papildināšu, vai nē, apgleznojam, jau tādu situāciju, kāda ir. Es domāju, apgleznojam, jau tādu situāciju, kāda ir monēta. Es domāju, um, nu, ka tā ir. Ja var turēt garu sastāvdu, tas ir baigvērtīgi. Es domāju, šajos vērtīs. laikos īstenībā. Ja tu vari šo sastāvdu noturēt, un tur kaut kā miksējās tie cilvēki, tad uh, var tiešām daudz ko izdarīt. Gatavībā, jā, apgādās. Makāri nu, var arī nulēkt. Vairs, vairs tehniskos zaudējumus mēs negribam. Nu, nebūs jau tehniski zaudējumi. Nē, nu, ja spēlēt, būs jau ne pārcels spēles, neviens no tēla. Nebūs tehnisko zaudējumu. Arī... Nebūs ar tehnisko zaudējumu. Zināsiet, kā bija. Erosmē arī nebūs tehnisko zaudējumu. Jāstiet, kāpēc? Tā tad zenītam iedod divus tehniskos zaudējumus, un tā aizņem, zinot, visiem pārējiem, vispār nevienu spēli pārceļam, tādas tādas notiekumas, ka vairs tehniskie zaudējumi nebūs. Ne teorijā var būt, bet ir nereāli grūti dabūt tehnisko zaudējumu. Tad, kad ir Eirolandē, tur trīs reizes neveiksmīgi jāpārceļ spēle, lai dabūtu mm. tehnisko zaudējumu. Zenīts, krūtīs, jau sākās sezona 2-0, uzliek Barcelona, uzliek Anālo Falas un arī divus tehniskos zvaigznes, un tur nebija arī plakāts ar noplūku zonas. Oč, Normār, no, no, no. Sākums, no, tas bija tas sākums. Bāciska, noplūciska, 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 noplūciska. konveikti ne basketbola balvas skatīties. bija, bija krūtīs, reāli. Bet, okay, tā, ar kā heli, ko es vēl noskaidroju arēnā, nekur tos kokus nebažu tik dziļi un smadzeņu tā neizurķēt kā Helsingās. Jā. Jā, tas mm. ir, ir novērojams. Nu, tagad pienākums ir pieci simti. Ir jau nu, tā, ka topā pārabā ir izsmalcināts. Mhm. Notālu tas monētas objektīvs. Man okay. liekas, arī varētu būt, ka pēc tam, kad pienāks laiks, kad mēs bijām izsmalcināti, tas izskatīsies arī. Viņš līdz šim labi izskatījās tikai tā, nu, tā kā bija viņa uzvārds. Tas bija viņa apgājums, viņa teorija. Tur bija arī palīdzē, tas, ka, protams, arī Rīgā vēl tīs dziļas lietas, kas manā skatījumā grafiski spēlēja. Es nesaku, ka Latvijas monēta būtu sagraujusi, būt jos tāds jau ir. Lietas, spēlē, ir lietas, es es domāju, nu, ka ja es, tas ir grūti spēlēt, jos tas turpinājās, jos tas turpinājās. Tad viss turpinājās, kad gāja līdzi rītdienas spēlē. Man jāsēž viesnīcā, nu, kas mums izmo, ir? Ko izmo, mēs izmosīsim? Kādi viskiji mums izmozīs, ir? Izmozīs, kā, Erigars gan nebija arēnā vakar. Es nesaku, ka viņi bija atbraukuši pogainu, loja 500 eiro. Viņu bija kā spēja, viņi, viņi, viņi bija kaujaspēja komanda, bet viņi bija mierā spēlēt to hockey, ko Rīgas nodeznieks. Jūs gribat skriet, ok, labi? Paskrāsim. Jā, protams, ir grūti. Mums bija bijis grūti. Jūs esat skribi, kā mēs stāvam no savas zonas, nekavējoties. Jā, reāli pēc tā, ko mēs redzējām pret Helsinkiem, Jā, bet ziniet, kā tagad tas sāk parādīt to cerību un to astāvdu dzīvību, kas ir Rīgā. Tas tematiskais mākslinieks sev pierādījis. Es domāju, es to, ka Riga manī kādā veidā spēļ, ka līnija var potenciāli spēlēt labi, vai Latvija vienkārši ļāva spēlēt tā. Un tāpēc, ka zemā līmenī tāpat arī bija. Jā, arī bija laka, ka nezinu, lokomatīvai lokomatīvai ir, neļāva, jo, mēs щurāsimies pie tā, ka mēs, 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 mēs esam labi. Mēs esam labi. labi, labi mēs esam labi. Mēs esam labi. Vyķez arī būs ļoti laba mēroklina, ņemot vērā Vyķez uh, sniegumu. Bet, man liekas, ka mēs varam izdarīt vairāk. Vienkārši šobrīd, arī, lai gan fizisko sagatavotību tiek ļoti labi strādāts, bet tu nevari uzturēt to komandu, kas ir tik liela, plaša, kas strādā ļoti daudz individuāli, kā vienot komandu. Tāpēc ir tās kļūdas, individuālās, uz noguruma fona, saspēles priekšrocības, kas izšķīra būtībā vāka to pamatlaika likteni. No Realitāte, es domāju, ka Oktobrs reāli varētu iegriezt ceļu uz plēvēm.

Bet man liekas, lai pie mūsu čūmiņiem, BCF, ar tiem, kas veic investīciju sakoteiktu, desmities ja nemaldos, ka Rīga tiks klajufos, lai tas piepildās, vajag to jauno varočiku. Vai tā? Tad, Tad ir vajadzīgs baig. jauns varočiks. Daudz ceru, ka būs.